Nu ko? Melno izpūtēja galu auto īpašniekiem sākas problēmas Latvijā? Tieši tā. Tikko kā zvanīja cilvēks ar Jeep, kad tur Grand Cherokee vai kaut ko tādu, kurš ir dabūjis divnieku tehniskajā apskatē par to, ka viņam uz DPF filtra ir redzama metinājuma šuve, tad DPF filtrs ir izņemtas iekšs, aizmetināts ciet, un šis te DPF filtrs ir redzams remonts un dabūts divnieks. Kāds ir stāsts par šo DPF filtru? Aftermarket DPF filtrs šādai te automašīnai, nu tāds, kas tur derētu uzreiz, nepiedāvājās. Jauns maksā, nu centrā, 7000 eiro. 7000. Un cilvēks saka, nu, uztaisiet man kaut ko, iemetiniet kaut kādu bunduli. Bet šeit ir stāsts par to, ka ja tev jau ir divnieks par DPF, tad ar bunduļa iemetināšanu vien nepietiks, jo tehniskajā apskatē jau ir aparāts, kurš mēra šīs te dust particles. Jā, viņš ir viens pagaidām uz visu Latviju, bet tos cilvēkus, kuriem būs šie te izgrieztie DPF filtri, un kuri būs dabūjuši divnieku, tos visticamākais sūtīs uz to, nu, cik es saprotu antenas ielā laikam, sūtīs uz to tehnisko apskati, kur var mērīt šīs te kvēpu daļiņas, un vai DPF filtrs ir vai nav. Vēl DPF filtru, protams, var mierīgi pieslēgt borta datoru un piemērīt spiedienus pirms un pēc filtra, vai viņi staigā, un tā, nu, tas ir elementāra diagnostikas darbība. Arī tādā veidā var noteikt, vai DPF filtrs ir iekšā. Protams, mēs šādu funkciju izmantojam tad, kad mums vajag, teiksim, noteikt, cik viņš daudz ir aizsērējis. Nu, tie, kam interesē šāda informācija, vienkārši, es nezinu, ierakstiet YouTube, pieņemsim kaut kādu BMW, Rheingold vai Ista Plus, DPF filter, tur diagnostika kaut ko tādu, un te jūs sapratīsiet, kā tas tiek mērīts. Respektīvi ir spiediens pirms filtra, spiediens pēc filtra, to rāda live data, nu, elementāras darbības diagnostikas kompjuterī, un to var redzēt, vai tas filtrs ir. Ja šis filtrs tiek izgriezts, loģiski viņš tiek arī atprogrammēts, tad šo te spiedienu vērtības nemainīsies, un viņas nevar arī nekādi nu tā kā modulēt. Varbūt, protams, kaut kā var uztaisīt kaut kādu blociņu ar laiku, kurš, teiksim, no motora apgriezieniem kaut kā emulē šos te rādījumus, vai es domāju, tas ir ļoti sarežģīti tehnoloģiski kaut ko tādu uztaisīt, lai tādā veidā mānītu arī šo te, teiksim, tehniskās apskats darbinieku, kurš, pieņemsim, pieslēdz kompi un skatās, tev spiediena mainās, bet īstenībā, teiksim, nevis reāli spiediena mainās, bet kaut kāds blociņš, kurš modulē proporcionāli šiem te apgriezieniem un rāda it kā OBD kompjūteram šo te, nu tas ir sarežģīti, bet neiespējami, bet es domāju, ka tas nekas tāds nenotiks. Protams, šeit, ko varētu darīt ar šo džipu? Varētu iemetināt kaut kādu, nu, DPF filtru elementāru no citas mašīnas, kaut kā tā, kaut ko vienmēr var uztaisīt. Bet tad, kad es meklēju šo BMW, kuram ir DPF filtrs, nu, tad jā, es tik daudz apskatīju šīs te mašīnas, jau 15. Gada mašīna, un jau izpūtēja melnu, un respektīvi DPFs izgriezts un izprogrammēts, un tādu bija ļoti daudz, bet šī ir 2005. Gada mašīna, un gribi es tev parādīšu, ja man tur parasti saka, mazgāts izpūtējis, to uzreiz var pateikt, es jau esmu nobraukājis kādu laiku šo mašīnu, davējam pie izpūtējiem, parādīšu tev, kā izstās normāli izpūtēji normālam dīzelim, 2005. Gada dīzelim, kā izskatās palienam apakšā, ja? Šeit, lūk, izpūtēja gals, ja, tu redzi, ja, tikko kā brauc, skaties, redzi, tu iebāz iekšā pirkstu, novelc ar pirkstu, un redzi, viņš nemaz nav melns, vēlreiz, otrā, ja, redzi, iebāžam, novelkam, pilnībā tīrs, lūk, tā izskatās automobils, kuram DPF, dīzels, kuram DPF filtrs ir vietā, ja, bet, nu, tu saproti, ka vairumam Latvijas automobīļu šī būs konkrēta problēma, tā kā šī problēma tuvojās. Tas arī šodienai viss, davai, pišķeli juhu!